Tiesību sarga birojas saņem ar vienu jaunus signālus, ka skolas un bērndārzi atgriežas pie prakses vecākiem uzdot iegādāties lietas mācību vajadzībām. Un par tēmu esam sazvanījušies ar Tiesību sarga biroja pārstāvi Rutu Siliņu. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, plašāk, cik daudz šādu signālu Tiesību sarga birojā šobrīd jau ir saņēmts un ko tie parāda pēc būtības? Jā, paldies. Šobrīd jau birojā esam saņēmuši, skatos uz datiem, 961 atbildi no vecākiem, tā skaitā arī no skolotājiem par to, kas tad bērniem, nu, gan bērndārza, gan skolas mācību vajadzībām ir bijis jāpērk. Jāatzīst, ka, protams, ir daļa vecāku, kas norāda, ka nekas šobrīd nav saņemts sarakstos, kas būtu jāpērk, bet jautājumā par to, vai viņi ir kaut ko pirkuši pagājušam gadam, tad gan parādās diezgan gari saraksti. Mēs redzam arī no ienākušajiem datiem to, ka daļa vecāku sarakstus jau ir saņēmuši šobrīd, daļa saka, ka saņems tos tikai augustā vai pat septembrī. Līdz ar to mūsu mērķis šobrīd šo situāciju izzinot, jo, kā man godīgi arī jāatzīst, mēs līdz tam tādas lielākas sūdzības saņēmuši nebijām. Un pateicoties tieši sabiedriskajiem mēdījiem ar vienu konkrētu gadījumu, mēs arī birojā domājam, nu, jāsaprot, vai tas ir viens atsevišķs gadījums un cik plaši tā situācija ir. Un tieši tāpēc mēs arī aicinājām vecākus mūs sūtīt informāciju un esam, nu, ja godīgi sakot, nepatīkam pārsteigt par to situāciju, ka tā, nu, kas ir diezgan plaši izplatīta prakse, un arī no tās informācijas, ko saņemam, redzam sekojošo, ka tātad, nu, jā, skolas un arī bērndārzi ir atgriezušies pie prakses, ka liek vecākiem pirkt ar mācību procesam saistītas lietas, kuras patiesībā būtu jānodrošina arī mācību iestādē pašai. Un lai vecākiem būtu viegli iet cauri šim te ceļam, mēs tiesi sarga birojas esam uzņēmušies tādu kā tādu šķirošanas funkciju, proti tādēļ esam pateicīgi visiem, kas mums ir iesūtījuši informāciju, ko tad viņi ir pirkuši vai kas viņiem pēc jaunā sarakstu būs jāpērk, un mēs būtībā ejam cauri šai informācijai un sašķirojam pa divām kastītēm. Ir jāpērk vecākam vai nav jāpērk vecākam. Protams, mēs laika gaitā šo te arī informāciju papildinam, tādēļ ikvienam ir iespēja ar pašu jaunāku informāciju iepazīties Tiesību sarga biroja mājaslapā. Bet tas, kas būtu īpaši jāvērš uzmanību, ka ir atšķirības starp to, kas ir vai nav jāpērk skolas bērnu vecākiem un bērndārza vecākiem, tā tomēr ir atšķirība. Un lielākā atšķirība ir attiecībā par kancelēs precēm. Kancelēs preces tās bērndārzam pērk skola, pats bērndārs, bet savukārt skolas vajadzībām tās pērk paši vecāki, un tā ir tā lielākā būtiskākā atšķirība, jo mēs redzam no bērndāža vecāku iesūtītās informācijas, ka lielākoties visu kancelēs preču iegādu gūstus uz vecāku pleciem, bet tā tam nevajadzētu būt, tas ir jānodrošina mācību iestādēji. Jā, nu šobrīd arī tiesību sargā mājaslapā, tātad tiesībsargs.lv, patiešām atverot, ir redzami šie tie ieraksti, kur ir tad arī uzrakstīts, kas ir jāpērk, kas nav jāpērk, nu, mācību materiāla darba burtnīcas nav jāpērk, tas ir, nu, nu, jānodrošina arī rokas figūru zāļa asmeņi, tas nav jāpērk, jā, arī citas lietas, tieši, bet tā. Arī nagliņas, skrūvītes, paplākšņi, mīklai pārtikas produktiem, to pērlītes un to visu pārējo, tas viss ir jānodrošina skolai. Ruta, gribēju jautāt, jūs vakar kolēģiem panorāmā teicāt, ka ir arī saņemts, nu, tādas kā pretenzijas no pedagogiem ar jautājumu, nu, vai tad man tas būtu jāpērk? Un skaidrs, ka skolotājiem tas nav jāpērk, tas ir jānodrošina skolai. Sakiet, lūdzu, bet jūsuprāt, kādēļ vispār skolotājiem veidojas tāds jautājums rodas, vai tad man tas ir jāpērk, vai tad nav skaidrs, ka skolai tas ir jānodrošina? Es domāju, ka tā skolotāja situācija nereti ir neapskaužama, jo, nu, protams, nu, ir izplatīts, nu, ļoti bieži pielietotā frāze, naudas ir tik, cik viņas ir, un tad ir tas, kā vai, nu, skolas vadība ir pieteikusi budžetā, nu, lūgusi pašvaldībai piešķirt attiecīgo budžetu tā, lai varētu nodrošināt mācību materiālus. Otra lieta ir, un te gan es atsaukšos, nu, tādā vēsturē, jo pirms aptuveni 10-12 gadiem, tad, kad mēs pirmoreiz pieskārāmies bezmaksas izglītības jautājumam, tad toreiz arī bija sašutums no pedagogu puses, kā tad mēs tagad nodrošināsim mācību procesu, ja vairs vecākiem nebūs jāiegādājas darba burtnīcas. 10 gadi ir pagājuši. Es domāju, mēs lieliski redzam, ka lielāko tieši darba burtnīcu var iztikt, un šobrīd vairs nav vecākiem viņas jāpērk, un bērni tāpatās spēja ļoti labi arī apgūt šo mācību vielu, kas nozīmē vienkārši arī varbūt nedaudz pārorientēt metodi un galvenokārt domāt
izmantošanu, tad kādā veidā obligāto saturu ir iespējams šiem bērniem iemācīt. Bet pilnīgi noteikti nav skolotājiem jāpērk savu izglītojumu bērnu vajadzībā mācību piedarumu. Tas ir, bet būtu tas pats, kas vienkārši paņemam to situāciju, aiznesam uz pilnīgi citu vidi, tas būtu tas pats, kas ķirurgs mēģinātu tagad sagādāt ķirurģijas operācijas galdu, lai varētu novadīt operāciju. Nu, to taču ķirurgi nedara. Pavisam īsi, ja nu ir tāda situācija, ka nu, skolotājs jūtas pilnīgi izmisis, stundu jāvada tur tos materiālus, vaigu skolas vadība saka, tiec galā kā gribi un nav vispār atsaucīgi. Ko darīt skolotājiem? Nu, pirmām kārtām tādā situācijā nevajadzētu būt. Otrām kārtām vienmēr ir tiesībsargu birojs, kurš var iestāties par to, lai izglītības process notiktu, jo mēs esam par bērnu interesēm. Un tas nozīmē, ka arī skolotājs ir tā atslēga, ar ko tas bērnu tiesības uz labu izglītību ir iespējams nodrošināt. Tātad, ja ir tāda situācija, tad, protams, ideālā gadījumā būtu, ka to nu, tādas vispār nebūtu, bet, nu, ja nav iespējams normālā nu, tiesiskā valstī risināt ceļā, tas nodrošinā, tad vienmēr ir tiesības ar birojas, un mēs esam atvērti, jo mūsu mērķis ir labi izglītot Latvijas iedzīvotāju. Jā, un kā minējāt, šobrīd saņēma 961 ziņojumus, un tiesības ar birojas vakar arī aicināja iedzīvotājus sniegt ziņojumus līdz pat 19. jūlijam. Paldies šorīt par sarunu, mēs sākosim līdz. Paldies. Rūta Siliņa no tiesības ar birojas.